Re! Viss ēters ir te! Aizvadītajās vēlēšanās 2% barjeru pārvarējuši kopumā 13 sāraksti. To skaits 6, kas Saeimā nav iekļuvuši. Tieši 2% barjeru ir slieksnis, no kura partijām sāk izmaksāt valsts budžeta finansējumu. Par to, cik lielu finansējumu partijas varētu saņemt un kā to plānots izmantot. Vairāk stāsta Krišs Kairis. Partijām valsts finansējumu piešķir uz 4 gadiem un izmaksā sākot ar nākamo gadu pēc vēlēšanām. Politisko organizāciju finansēšanas likums pašreiz spēkā esošajā redakcijā nosaka, ka partijām, kuras pārsnieguši 2% robežu Saeimas vēlēšanās, ik gadu tiek izmaksāti 4,5 eiro par vienu balsi. Tomēr jau 1. novembrī spēkā stāsies likuma grozījumi, kas šo kārtību mainīs. Turpmāk piešķiramais finansējums tiks pakārtots valstī noteiktajai minimālajai algai. Ja minimālā alga no nākamā gada nepieaugs paliekot 500 eiro, partiju finansējums no valsts budžeta varētu izskatīties šādi. Uzreizais 5% strības palikušajā attīstībai par nākamajā gadā no valsts varētu saņemt ap 200 tūkstošiem eiro. Nedaudz mazāk par šo summu – Saskaņa. Apmēram 150 tūkstoši eiro varētu saņemt partiju katram un katrai, līdzīgu summu varētu saņemt arī Latvijas Krievu Savienību. Tikmēr partijai suverēnā vara, ja valstī neizmainītos minimālā alga, nākamajā gadā finansējums paredzēts ap 130 tūkstošiem eiro, bet konservatīviem ap 127 tūkstošiem eiro. Jāpiebilst, ka valsts finansējumu saņems arī 7 parlamentā ievēlētās partijas. Valsts budžeta finansējuma partijas drīkst izmantot savas politiskās un saimnieciskās darbības nodrošināšanai, tostarp biroju un darbinieku uzturēšanai, semināru, kongresu vai konferenču organizēšanai, kā arī komunikācijai ar sabiedrību, taiskaitē politiskai aģitācijai. Visas 4 partijas, kuru pārstāvi panorāmai atsaucās uz sarunu par šo tēmu, norāda, ka viņu politiskie spēki plinti krūmos pēc 14. Saeimas vēlēšanām nemetīs, neskatoties uz to, ka nav tikuši ievēlēti. Plānots darbu turpināt, tostarp apgūstot valsts finansējumu. Pagaidām par detalizētiem tēriņiem partiju pārstāvi vēl nebija gatavi runāt, tomēr tiek ieskicēti aptuvenie virzieni. Praktiski pēc būtības viennozīmīgi finansējums tiks novirzīts gan biroju uzturēšanai, gan arī attiecīgi jau komunikācijai ar sabiedrību. Es domāju, ka finansējumam nav nozīmes. Nozīme ir partijas darbiem un pareizam profilam. Un līdz ar to, ja arī būs kāds finansējums, mēs par to esam pateicīgi un to var izmantot partijas biroju uzturēšanai un tam līdzīgiem nelieliem darbiņiem. Mums noteikti vajadzēs birojs, pieejama telpa, kur laikam, cik tā, lai saprotu, lielu varbūt, ja tas atradīsies Rīgā, nevis kāda cita pilsēta vai novada, tas maksās naudu. Es varu tikai sapņot, lai pēc iespējas vairāk izmantot šī naudu komunikāciju ar vēlētājiem. Cik mēs sapratam, tagad ir vajadzīgs atbalsts, psiholoģiskais atbalsts cilvēkiem, kuri balsoja, varbūt nebalsoja par mums. Vienlaikus Krievu Savienības pārstāvis gan atzīmē, ka partija pagaidām valsts finansējumu saņemt nevar, jo tai neļauj atvērt kontu naudas saņemšanai kādai no Latvijas bankām. Krišs Kairis, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.